Ukraina ir gatava sākt pretuzbrukumu un ir pienācis laiks atbrīvot to, kas ir mūsu. Ar šādiem paziņojumiem nākušas klajā vadošas Ukrainas armijas un drošības struktūra amatpersonas. Pat labam Ukrainā Kīvā atrodas kolēģi Gints Amoliņš un Aigars Kovļevskis. Esam sazinājušies ar viņiem tiešraidē. Labvakar, par Ukrainas pretuzbrukumu ir runāts jau vairākus mēnešus, taču amatpersonas ir bijušas piesardzīgas izteikumos par to, kad tas varētu notikt vai publiskotie paziņojumi vedina domāt, ka drīzumā varētu notikt kādi izšķirīgi notikumi. Jā, šķiet, ka retorika ir mazliet pamainījusies, kā tā bija vēl pirms dažām nedēļām, tā bija krietni piesardzīgāka. Konkrēts datums nosaukt būtu jocīgi, taču mēs esam gatavi, tā paziņoja Oleksijs Daņīlovs, Ukrainas drošības un aizsardzības komitejas sekretārs intervijā raidsabiedrībai BBC, kas tika publicēta šodien. Viņš arī izteicās, ka pretuzbrukums var sākties arī rīt vai parīt vai pēc nedēļas, līdz ar to, protams, joprojām turot noslēpumā. To, kas varētu notikt, tad viņš uzsvēra, ka gal galā par to lems armijas augstākie komandieri izvēloties piemērotāko brīdi konkrētajā kara etapā, lai sāktu kādas konkrētākas un plašākas un izvērstākas darbības. Paklausīsimies. Mēs izlemsim, kad tas sāksies, lai mēs varētu sasniegt labākos rezultātus konkrētajā kara etapā. Tas varētu notikt šodien, rīt, parīt vai pēc nedēļas. Būtu dīvaini, ja es publiski runātu par datumiem, tā sākumu vai jebkuru citu notikumu. Līdz ar to, jā, nav konkrētas stundas, dienas vai konkrēta pulksteņa laika, kad pretuzbrukums sāksies, tā teica arī Ukrainas prezidenta administrācijas vadītāja padomnieks Mihailo Podoļaks. Taču viņš arī izteicās, ka kara darbības intensitāte pieaug, kas varētu liecināt, ka Ukrainas spēki gatavojas, ka tiešām notiek šis sagatavošanās posms, lai dot kādus izšķirīgākus triecienus pretuzbrukumā, lai atbrīvotu teritorijas. Un Ukrainas armijas virspavēlnieks Valērijs Zalužnijs savukārt šodien nāca klajā ar tekstu, ka ir pienācis laiks atgūt to, kas ir mūsu, ko Ukrainā šeit daudz tulko kā mājienu, ka pretuzbrukums varētu sākties kuru katru brīdi, taču, protams, tas tiek turēts lielā noslēpumā arī, lai savā ziņā, lai maltu pēdas, lai tā kā, neļautu pretiniekam, protams, uzzināt šo te informāciju, lai to mulsinātu. Vienlaikus nerimst Krievijas uzbrukumu Ukrainai ar raķetēm, arī ar triecienu dronu. Vakar Dnipro divi cilvēki nogalināti, vairāk nekā 20 tika ievainoti Krievijas raķetes triecienā pa slimnīcu, bet Kīva, kur tu šobrīd atrodies, šomēnes vien ir piedzīvojuši šie 12 uzbrukums. Ja Krievijas raķešu triecieni arī dronu triecieni nerimst, tas lielāko daļu šo te raķešu un triecienu dronu notriec Ukrainas pretgaisa aizsardzības sistēmas, tā ziņo Ukrainas amatpersonas Kijevā. Šeit vēl pirms pāris dienām bija triecienu dronu uzlidojumus, taču Ukraina paziņoja, ka visi šie te droni ir tikuši notriekti. Tiesa ir jāuzmanās no atlūzām, kas var trāpīt, tās atlūzes var trāpīt, protams, mājām iedzīvotājiem un kādu ievainot. Taču, protams, pretgaisa aizsardzības sistēmas, kas ir tikušas Rietumvalstu piegādātas, īpaši pēdējos pāris mēnešos, ir ļoti mainījušas situāciju un būtiski uzlabojušas Ukrainas spējas aizsargāties no Krievijas raķešu un dronu uzbrukumiem.